Re, viss ēters ir te! Ik vakara pulksteni 6:00 ēdināšanas uzņēmumi gan Rīgā, gan ārpus tās klaudzinās tukšos katlus. Pavāri vēlas ar troksni atgādināt politiķiem solījumu samazināt PVN likmi ēdināšanas pakalpojumiem. Vairāk skatieties Tīnas Sidorovičas sižetā. Valsts mums ir solījusi pirms vēlēšanām, visu laiku muļā, visu laiku čakarējās, nekāda lēmuma netiek pieņemta un mūsu bankas konti lielākai daļai izskatās šādi. Latvijā pazīstamie pavāri Mārtiņš Sirmais un Lauris Aleksējevs kopā ar citiem nozares pārstāvjiem aicina uz katlu revolūciju. Sākot no šodienas 5 minūtes ik vakaru gan tukšajās Vecrīgas ielās, gan citās Latvijas pilsētās pavāri skandinās katlus. Ēdināšanas nozares pārstāvji uzsver, ka vēlas turpināt darbu. Nē, mēs gribam paši strādāt, mēs gribam paši ražot, mēs gribam, lai mēs sašķiramies viens no otra. Akcijas mērķis ir atgādināt, ka samazināts pievienotās vērtības nodoklis dos iespēju izdzīvot ēdienam ar pievienoto vērtību. Ēdiens ir tāda pati nepieciešamība kā kultūra un radošās profesijas. Un reģionos tas ir jo īpaši vajadzīgs. Iveta Zāģere 8. Gadu Ogrē vada beķereju un nelielu restorānu. Viņa uzsver, ka PVN nomaksa veido 4. Daļu no visiem izdevumiem, kas ģimenes uzņēmumam ir daudz. Mēs dzīvojam no rokas mutē. Mēs nezinām neko par rītdienu, mēs nezinām, cik mums ienāks klienti, mēs nezinām, kādi būs laikapstākļi. Latvijā darbojas vairāk nekā 2400 ēdināšanas pakalpojumu sniedzēju, kas nodarbina aptuveni 30 000 darbinieku. Nodokļos ik gadu valstī samaksā vairāk nekā 125 miljonus eiro. Tieši šīs nozars, gan ēdināšana, gan izmitināšana, citas viesmīlības saistītās nozars ir tās, kur jaunieši, tātad mūsu bērni iegūst pirmo darbu pieredzi. Pievienotās vērtības nodokļa samazināšana turisma nozarei jau bija iecerēta, taču pēc finanšu ministra ieteikuma to nolēma neizskatīt ārkārtējās situācijas palīdzības kontekstā. PVN ir pievienotās vērtības nodoklis, un restorānos mēs tiešām pievienojam vērtību. Katlu revolucionāri šonedēļ rībinās katlus katru vakaru no 18. Līdz 18.05. Līdz pat piektdienas vakaram. Tīna Sidoroviča, Krišķēns Leitis, Latvijas televīzija.